Šodien okrē Georgs Gutpelds zināms kā vieglatletikas treneris, kurš ikdienā strādā ar jauniem sportistiem, kā arī trenē Latvijas labākās soļotājs, piemēram Kristīni Platac un Agnesi Pastari. Bet pirms savas zināšanas nodeva jaunajai paudzē, Gutpelds izcīnīja savu vietu Latvijas sportā un atstāja spēcīgas pēdas sporta vēstures lapas pusēs. Gutpelds bija pirmais, kurš ieguva starptautiskas klases sporta meistera nosaukumu, ir pieckārtējis Latvijas čempions, četrkārt labojis Latvijas rekordu soļošanā, divkārt uzvarējis Latvijas Republikas sacensībās un guvis daudz citus godpilnus titulus. Neskaitāmās medaļas un panākumus caur bija interesanti un aizraujoši piedzīvojumi, tādēļ šoreiz Latvijas stāstos tiekamies ar soļotāju, vieglatletikas treneri un vienkārši ogras sporta dvēseli Georgu Gutpeldsu. Man vectēvs, vecā mamma bija Ventspilī dzīvoja, viņa bija zvejnieki. Nu, un es vectēvam daudz palīdzēju strādāt, nu viss beigās vectēvs bija, nu, palika vecs un paglabāja viņu un atbrauca atpakaļ pie mātes uz Rīgu. Un pat cik es tur biju Ventspilī, bija puišiem daudz bija spēlējis futbolu, noliem, ka derēt, nodarboties ar sportu, paņem, iesēdos trolejbusā, aizbrauc līdz Rīgas, līdz Daugavas stadionam, aizgāju tur un pieteicos, ka tieši tur bija Rīkos 3 km skrējienas. Nolēmu, ka es tādu pat cik futbolu es spēlēju, nolēmu, ka noteikti, vai tad es būšu sliktākais no Ventspils atbrauc. Pieteicu, dabūju numuriņu, nostājos uz startu un viss, kad 15 gabalus skrējēju, aiziet startā. Uzreiz man likās, nu kas tur 3 km nav ko skriet, no? Uzreiz pirmā aplī, uzreiz pa priekšu. Viena aplīte noskaita pa priekšu, pēc tam jūtu, ka diezgan grūti. Viens pagāja garam, otrs pagāja garam, trešais pagāja garam. Beigās, ka divi tikai manas palika, pārējie viss pa priekšu gāja. Beidzās distance, un es gandrīz pats pēdējais. Tāds bija, ziniet, tomēr pierādus futbolu spēlēt un paskaraidīt dus, un tie uzreiz paliek distance pēdējais, nu galīgi tāds sašauds bija, nezināju, ko darīt. Uzreiz man vien tāds slaida auguma garas sievieti, pienāk klāt, krievis saka, nu kā tev gāja? Es viņu sāk krieviski runāt, viņi man uzreiz sāk runāt, tas nekas, viņi sāk, tu ļoti smuki skrēji, neuztraucies, ka tu biji pēdējais, bet no tevs varbūt var labs sportists iznākt. Es saku, jā, bet es biju gadrīz pēdējais 3 km, kas no manis pa sportists. Nē, nē, tu vienalga būs labs sportists un noteikti tu redzi, mēģini tālāk. Mēs pasaku paldies, bet tāds slikts garīgais un domā, kā es tā ciešu mājās. Uzreiz man viens tāds pazīvojas kungs pienāk pie klāt. Kā tev sauc? Es esmu Georgs. Nu, kā tev patika skriet? Es saku, nu, diez kā negāji. Es gandrīz pēdējais paliku. Nu, man diez kā negāji. Nu, zini ko? Tu tāds slēdz puisi, no tevs labs soļotais būs. Es saku, bet es nemāku soļot. Es neesmu soļojis nekad. Nekas nāc, es tev pamācīšu. Es pats esmu Latvijā daudz soļojis un uz sacensībām aizgāju viņam pie stadiona malas līdz. Viņš man kādu stundu mācīja un stāstīja par soļošanu, kā soļot tā un tā un tā. Un beigās man drusku pārliecināja, ka varētu pamēģināt soļošanu. Nu, un tā man tā soļošana sākās. Nu, pāris reizes pasoļoju, diez kā labi negāju. Un tā ir, tā es sāku soļot, pie tā Feldmaņa sāku soļot. Pēc tam tur tuvā laikā Daugavas stadionā paziņoja, ka vakarā salasās viss pieņems atzīmēs pieteikumā, kur rītdien piedalīsies sacensībās. Ar šovakar vakar vienkārši viss var iesildīties. Labi, mēs arī ar visiem kopā sākam skriet. Tā rezervas, tā stadioniņā, viņš bija vienā malā bija. Un tagad es dzirdu, ka kaut kur no tālienes kaut kāds cilvēks kaut ko sauc. Es nevarēju saprast, kas,
es skatos, neko neredz. Uzreiz vien sieviete netālu no manas, kā traka, sāk kliekt, kā izrādās viens veseri izmets, viens treneris, viens sportists izmets veseri, iesildoties, un tas veseris lido pa gaisu man virsū. Saprotiet, es nu, tik pārbijies, ka nezināju, kur skriet. Vienkārši palicos gaisā un pat trāpīju pa kāju, nosit man gar zemi un palika guļām. Bet nu, tas veseris diezgan smags un pa gaisu nolidojas un kāju viss tāds kauls, tāds pārsits pušs un paiet nevar. Uzcēlos augšā un kāju šausmīgi sāp. Un kaut kā pierunāju vienu laizvedu man līdz mājām. Otrā dienā, domāju, būs sacensības, un kā es tad vispār paiet nevar. Nosēdēju mājās un pirmdienas rītā aizvedu mana māte uz slimnīcu, ne uz slimnīcu, uz poliklīniku. Aizvedu pie daktari. Viņš saka, nu mēs tev ietīsim to kāju. Apbindēsim, bet nu katrā ziņā tev kauls ir pie potītes pārlausts un pārsists, un tad, kad mēnesis iznāks ārstēties. Un labi, ka tā vēl, jo tas viss varēja trāpies, man nosist varēja tas veseris mērīgi. Labi, ka es izlecu augšā un paveicās. Nu, nav atsakot, ka 2-3 dienas pastaigāju, uz skolu arī nevarēju iet. Tad mūsai, man skolnieki saka, ka brauksim pie Daugavas, tur tad ekskursiju pataisīt. Es saku, bet es klips nevar iet. Nu, tad neko nevar darīt. Tomēr nākošā rītā, kad viss sāk lasīties kopā, es arī klibodam, saku, ar tādu štoku rokā, aizgāju līdz vilcienām, braucam gabalu uz priekšu, izkāpam ārā, un tur domājam, aiziesim pie Daugava, bet es galīgi nevaru paiet. Kā es sāpu, viss traki galīgi. Es domāju, nu cik ilgi tāda klibojoša kāja var paiet. Paņem atin, viss tas lupas bindu vaļā, iesviet grāvī iekšā. Un staigājā viņiem. Tāda kāja bija labāk, bet nu sāpē ļoti. Pirmdien no rīta aizēju uz skolu. Un tie skolnieki skatās, kā tad tas teikt, kāpēc es varu staigāt, tu te kāju salausti. Es saku, nu jā, bet man sāpē ļoti, un tad man ir labāk. Tā ir šie pasektam daktariem, tas daktars uzzinājis pa mani. Un pasaka, viņš saka, tad vairāk tu pie manis nerādies, un tad ņem vērā, ka tu paliks pa invalīdu, caura tev būs. Nu tā arī bija, kad mēnesi noslimoju. Un pēc tam rudenī iznāca man, paziņoja, ka man jāiet armijā. Un tā es armijā sāku padruskai tur soļot, skriet, man ar buksas nodarbojas. Un tā armijā tur cītīgi sāk trenēties. Un tā palika vēl, ka armija beidzās, sāk ar šo soļošanu. Un tā turpināja armijā. Teiksim, neļauj jau mūs daudz skraidēt riņķi un trenēties. Tad pat cik mūsu nozīmēja Ventspilī, tur bija tad mūsu kazarmē, garām gāja šitas te, nu, kā teikt, tāds, tā kā līdzīgs tramvajam, tāds vilcieniņš, kas gāja uz Dundagu. No Ventspils uz Dundagu gāja. Nu, un avarsakot, tā armija pateica tā, viņa saka, ja tu skriesi, tad drusītiņ pie kazarmām var paskriet, bet daudz neskriet. Nu, es pamanīju, ka pie tā Dundaga, ka Dundags vilcens brauc gar mums garām, un tur pilns ir ar cilvēkiem. Es domāju, nu, interesanti būs, ja es viņiem paskriešu līdzi. Pārlīdi pār žogam, ar zābakiem kājās, un tas vilcieniņš iet garam, tādā lēnā tempā, un es skrienu līdzi, lai varētu patrenēties. Tur atkal pilns ar cilvēkiem, un tie redz, ka viņam kaut kāds duls zaudāts, skrien līdzi viņam, tie visi tur bļauj, kliedz, un man atkal patīk, ka man dzīvo līdzi. Tā ļoti bieži es tur kopā ar to vilcienu varētu patrenēties, un tā arī iemācījos, tie ir labi trenēties.
galvenais, ka bija zaba kājās ar tie bari, vajadzēja pierast un iemācījos, tad tie ir labi trenēties. Un profesionāli jau pēc tam soļošanā, kādi ir jūsu tie lielākie sasniegumi, ar ko jūs lepojaties? Zināju, sasniegumi ir tādi, ka mums bija Ventspilī, bija avaco baterija skaitās, avaco lielgabali bija. Un uz tiem lielgabaliem mēs strādājām, trenējāmies, braucām mežā šauta tiem lielgabaliem. Nu, varu sakot, tur tas baterijas komandieris redzēja, ka es trenēju soļot, un tad uz vienām sacensībām aizsūtīja mani. Tur es paliku otrais tais sacīksties, un viņš sāka vārtsot pateica tā, labi, tagad mēs ar tev katru dienu, ar tev pa dienu iesim uz brauksim Ventspilu stadionu, tur tu stadionā varies soļot, un es tev uzņemšu laiku. Baterijas komandieris un virsnieks tāds, kas bija kara laikā, bija dienējies armijā un bija karojis, bet viņš redzēja, kā es soļoju, grib man palīdzēt. Un tad to pirmo reizi aizgājām uz to stadionu, un tur, kur gadījies, kur ne, viens tāds padzīvojis vīrietis, izrādās tas viens no Latvijas labākiem soļotajiem, un mēs iepazināmies ap divu. Viņš pirmo reizi soļoja to ļoti ātri, un es tā daudz mums pieklājīgi dabūju patrenēties. Un tā mēs ar to komandieri bieži braucām uz Ventspilu un gājām uz stadionu trenējāmies, un es tur arī trenējos. Un tā, ka bija armijas tas Baltijas kara apgabals sacensības, nevienreiz vien dabūju no savas armijas startēt pa savu komandieri to daļu, un tā vienotreiz tika pie labu rezultātu. Beigās bija tā, ka tur uz visu to karspēku daļu, tur viens lietuvietis, kurš ar tiem sportistiem ņēmās diezgan daudz, bet viņš nodarbojas ar foksu, ar boksu. Un viņš teica tā, viņš saka, ja tu gribi, lai tev palaist no armijas vairāk daudz patrenēties, tev jādarbojas ar boksu. Man cits nekas neatlika, ka vajadzēja trenēties gan boksu, gan soļošanu. Un tā es tad gan abas divas sporta veidus, gan boksu un soļoju. Un patika ap divu, tā kā tas boksu vienotreiz derīgs bija tīri labi. Un pēc tam vēlāk varbūt kādi ir tādi lielākie sasniegumi, tādas ievērības cienīgākās medaļas un pašam arī priekš sevis tādi augstākie varbūt karjeras sportista virsotnes? Zināju, tanī gadā bija pirmo reizi, tas bija kādā 54. Gadā bija pirmā olimpiāda notika, Maskavā bija, un Latvijas komanda brauc. Un lai tāda komanda kārtīgi salasīt, arī soļotais meklē labākos, visiem bija kaut kur jāsoļo. Un tas vecais, tas vīrs, kur es pirmo reizi satik, tas izrādēs viens no Latvijas labākiem soļotiem bija, un viņš atcim redzot taisies braukt. Un viņš man arī paņēma uz pāris sacensībām, lai stadionā viņu pasoļot. Viņš varbūt domāja, ka es arī varēšu pasoļot. Bet viņš jau kas 10 gadi sev soļojas, viņš kas vērts soļoja. Mēs viņam netika līdz, bet tur bija tā pirmās tās nopietnas sacensības, kur es tādā pieaugušam, tādā pieredzējušam soļotēm centos iet līdz, lai iemācītos kārtīgi soļot. Tā arī bija tā galvenā vieta, kur es tā varēju iemācīties. Un pēc tam, kad bija armijas sacensības, jau armijas sacīksties, jau otro vietu dabūju un dabūju pat medaļu dabūju pa to otro vietu. Tie bija man pirmie panākumi soļošanā. Un kā attīstījās jūsu karjera pēc tam tālāk? Pēc tam, kad atnāca no armijas mājās, domāju, ka derētu turpināt soļot. Un tad iepazinos ar Blumberga kungu, tas bija treneris Rīgā, kuram bija ļoti spēcīga tāda grupa, gan sievietes, gan vīrieši. Sievietes sadaļu nesoļoja, tikai vīrieši soļoja, puiši soļoja. Un es pats cik no armijas biju
uznāca, nu, protams, es tik labi nesoļoju, ka te puiši, bet, nu, tomēr ar viņiem kopā mēs diezgan daudz pasoļojam, patrenējamies. Un tad jau sākās padruskai, padruskai vien, un tad gāju uz priekšu. Beigās bija tik tālu, ka es jau varēju tīri grupiņā labi, pa pirmo trīnieku jau Latvijā sāk iet. Un tad man vienreiz paņem līdz uz Maskavu. Paņem līdz uz Maskavu, aizbraucam soļot, un tur bija viens no Liepais soļotājs, bija viens spēcīgs soļotājs. Nu, un abiem diviem mums bija jāsoļot 50 km no Latvijas. Jā, jo es tos 50 vēl nebija soļojis, bet, nu, trenējos bija daudz, un domāju, vai tā, nu, nenosoļošu. Tad ir starts, un no sākuma es tīri labi aizgāju uz priekšu. Tad pa to otru soļotāju. Viņš bija kā 200 metri aiz manas palicis, bet tad es pēc kā 30 km sāku nogurt, paskatos atpakaļ. Tas soļotājs ne Liepainieks, jo man tikai 100 metri aiz muguras palicis vairs. Viņš ieraudzīs, ka es viņam diezgan tuves, un viņam bija tāds vilns zeķis kājās, un kaut kāds čībiņas tāds gumijas kājās. Un šis redz, ka es esmu 100 metri tikai priekšā, es paskatos atpakaļ, šis tas čības nomals nost, un tās vilns zeķis sāk soļot, lai var doķert. Un beigās bija ļoti tuvu, bet viņš jūt, ka viņam tam jāsoļo pa to asfaltu, un vēl diezgan karsts laiks viņam tas, ar tam čībam bija, ar tam vilnas zeķiem bija ļoti grūti soļo. Un beigās viņš man piedāca ļoti tuvu klāt, bet es redzu, ka viņš garam nepaiet man, un tomēr no viņa aizmuku projām, un bija labākais pa to soļotāju. Pēc tam, kā apdivu beidzam, es biju pirms viņa, tad viņš man pienāk klāt un paspiež roku. Viņš saka, zini, ko garu, es tā centos tev aiziet garām un pat čības nomals, bet zini, ko, bet tu tomēr biji malāts noturējies pa priekš, nu, apsveic tev, lai tev labi veicas. Tas bija pirmais no tiem veciem soļotiem, kurš man tā paslavēja man un tas, man daudz palīdzēja, lai pašām gribētos soļot. Nu, tā turpināja tālāk. Un tagad kā trenerim pēdējos gados, kā varbūt ir būt otrā pusē, nevis tieši kā sportistam, bet kā trenerim un būt atbildīgam par sportista panākumiem un izaugsmi? Ziniet ko? Es jau netik vien soļoju, es skrēju arī, 10 km skrēju, pusmaratonu skrēju, un kopā ar treneru Blumbergu aizbraucam uz Siguldu treniņnometni iztaisīt. Un tur bija tāds pavērts soļotais, tāds labs pazīstams, bet viņš gan nesoļoja, viņš skrēja, bet viņš redzēja, ka mēs soļojam, un viņš arī teica, ka pamēģinās pasoļot. Un pāris trīs treniņas pagāja mums kopā un skatās uz mani un saka, Georg, nu pastāst, kā tev tik labi iet tā lieta, kas tur jādara. Un tad kāds divas, trīs dienas es viņam vienmēr rādīju, kā vajag kājas nolikt, kā rokam darboties, kā gurnas uz priekšu. Un tad mēs vienu dienu ejam tāds bariņš un viņš nāk mums līdz. Un tad viņam tīri labi iet, viņš nāk ar mums kopā. Es dzirdu, ka viņš saka, ziniet ko, tas Georgs tā tik labs treneris, ka viņš man tā iemācīja, parādīja, kā pareizi jāiet, kā jāsoļo. Es arī noteikti soļošu kopā vienmēr ar jums. Tas viņas Gorbunovs sauc, Jūlijs Gorbunovs. Un viņš kopā ar mums vienmēr turpināja soļot. Un tā arī palika, es paliku pa treneris, sāku viņam un citiem rādīju. Tā ar vienmēr tā ar sāk pa treneru strādāt. Tā man treneru darbs sākās. Ar kādiem vēl pazīstamiem un veiksmīgiem sportistiem jūs esat savā treneru karjerā strādājis kopā? Tā.
Zviedris Jānis bija labs soļotājs, Ziguri Cirbi bija. Nu, bija tādi ļoti labi draugi bijām. Mēs parasti vienmēr, kā piedalījāmies sacīkstēs, vienmēr bijām lielākie ienaidnieki. Pa visu var, līdām no ādas laukā, lai viens otru vinnēt. Bet, ja braucam kaut kur uz sacensību, kaut kas vienmēr bija labākie draugi. Vienmēr labi varēja saprasties un jau vajadzēja, ko vienmēr viens otram palīdzējam un kaut ko vienmēr tā. Un šobrīd pēdējos gados ir sanācis vairāk strādāt kopā tieši ar Agnesi Pastari. Varbūt varat pastāstīt par šo te sadarbību un došanos uz sacensībām. Tie ar Agnesi Pastari bija tā, ka te viena skolotāja strādāja skolā. Un viņai bija Agnesi piegājusi klāt un teikusi, ka viņa netālu no šeienas skolā esot mācīsies skolotai, viņa mācīsies skolo, bet viņai vecāki pārnākuši no turienes, kur viņa dzīvojas pie kaut kur netālu no šeienas dzīvojas, bet pēc tam viņa pārnākuši dzīvot uz šeienu. Un tagad viņa gribot mācīties kārtīgi soļot, bet nav neviena treneri, kurš viņa varētu parādīt kaut ko. Un tā skolotāja pateica, ka Georgs Gutpils ir pat treneris, viņš vienu otru soļo, viņš varētu parādīt. Un tā mēs ar Agnesi iepazinamies, un es teicu, nu labi, nu, mēģināsim, varbūt te uzskatās, kas sanāks arī. Un tā sākām darboties, un vispār viņi diezgan daudz, vispār paklausīgi bija un strādāja daudz, un turējās, un tā viņi arī sāka. Bet nu, ir bijis arī brīdis, viens otrs brīdis, ka viņai nu, negājas tik labi. Bet, nu, tad mēs paņēmamies, pastrīdējamies vienu otru reizi. Bet tomēr viņi, un var teikt, vienlaik bija tā, ka viņi iedomājās, ka viņi varētu labi skriet. Nu, viņi sāk skriet, un man dusmas, ka viņi skriet daudz, negrib soļot. Un es jau gadīju sastrīdējies viņu, pateicu, ka vairāk netrenēšu, bet tomēr pēc tam sapratām viens otru. Un viņai gan palika skriešana, un viņa piedalījās skriešanas sacensībās. Un labi skrēja, bet labi arī soļojas. Un kādām varbūt īpašībām jūsuprāt ir jābūt trenerim, lai šīta sadarbība ar sportistu izveidotos? Jums ir ļoti liela pieredze līdz ar to. Es domāju, ka jūs esat jau sapratis, kādam ir jābūt tam trenerim. Un kāda varbūt jums ir tā panākuma atslēga? Nu, redzēt, vienmēr jau ir patīkami, ja ap divu gadu trenerim ir labi izdodas iemācīt pareizu tehniku. Sevišķi soļošana ir tāds veids, ka, teiksim, skriešanā ar vienalga kā skriet, ja tikai to ātras paskai skriet. Bet soļošana ir tā, ka jāievēro, lai, teiksim, lai novēlot nolikt kārtīgi kājus papēdi nolikt, lai ceļi neiztaisnotos vai ne, un lai nebūtu lēkāšana vai nebūtu skriešana. Tehniski diezgan daudz kaut ko nozīmē. Bet, nu, līdz šim varētu teikt, mēs ar Agnesi esam ļoti labi, sapratušies. Parētām vienotēji pastrīdamies, bet, nu, acimredzot arī raksturām ir jābūt arī gan tam soļotējiem, gan treneriem. Un mēs varam pastrīdēties, un Agnesi vienmēr var pierādīt savu taisnību. Vien otrais man nākās piekrist, ka viņai ir taisnība, bet tomēr mēs viens otru saprotam. Un ar to, ka ar Agnesi esam braukuši uz starptautiskām sacensībām, un tur viņa ir augsts rezultāti parādījis, es viņu var pateikt man paldies, un es varu pateikt paldies Agnesei, ka tomēr ar viņas palīdzību es kā treneris iemācījies arī labi strādāt, un vienu otrreiz, ja tagad gadās kāds soļoties, ko apmācīt, tad es daudz no tā, ko es esmu pielietojis pie Agneses, lai viņa soļot labi, var pielietot arī citos gadījumos.
lieta tāda, ka soļošana tādā ziņā, vienā ziņā ir labāk par skriešanu. Skriešana ir tā, ka skrienot, kā noliekot kāju pret zemes, vai, jo daudzreiz skrien pa asfaltu vai pa cietu teist, vietu, iznāk tā, ka triecienis iznāk pret zemi un mugurkauls dabū lielāku triecienu, dabū sitienu, vārds sakot, un iznāk, ka mugurkauli nav tik vienkārši skrienot, var sākt sāpēt viņš. A soļošanas laikā liekot kāju uz priekšu, tas triecienis neiznāk tik cietis pret zemes un iznāk daudz vieglāks, un tas mugurkauls nedabū tik liels slodzes. Un tas vienam otram, tas soļošana ir daudz labāk nekā skriešana. To es vienu otrais soļotējam gan saku, gan pats es izmēģinājis, ka vienu otrais, ka ar soļošanu var palīdzēt labāk nekā skriešana. Nu, un tas ir viens. Un otrs, kā tad, ja mēs braucam kaut kur uz ārzemēm, tā uz to pašu Lietuvu vai Poliju vai bijuši uz Krieviju braucam, vienmēr tur tik daudz visur citur ir soļotāji, ka vienotreiz iznāk kaut kā tāda brīnuma Latvijā. Nezinu, kāpēc mēs tik ļoti nevēlamies tik daudz tā Latvijā soļotējiem piegriezt uzmanību. Jo galā mums tomēr tāda kadreiz Ūmaņa laika un vēl pēckāra laikos ir bijis soļotāji ļoti Latvijā ļoti labi un viena no labākajiem pasaulē, bet tajā pēdējā laikā kaut kā vairāk aizraujās ar citiem sporta veidiem un soļošanu uzskata par tādu nesevišķi cienījāmu sporta veidu. Kaut gan tā nemaz nav. Nu, vismaz mums ogrē tas tāds, manuprāt, ir viens no tādiem zināmākajiem gan ar jūsu dalību, gan ar Agneses Pastars sasniegumiem. Līdz ar to gribu teikt noteikti, lai ir spēks mācīt jauno paudzi turpināt. Un liels paldies jums par šo lielisko sarunu!